Tavs auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un Probro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs. Satiekas divi vīri un viens jautā otram, kā izskatās tavs auto? Hyundai Santa Fe zini? Jā. Nu, sauc viņu tāpat, bet izskatās pavisam citādi. Domāju, ka tieši šāds ievads vislabāk piestāv šim stāstam. Jo, kā redzat, Hyundai dizaineri, strādājot pie Santa Fe 5. Paudzes, ir bijuši patiešām drosmīgi un radījuši auto, kurš garām gājiekiem liks atskatīties. Mūsu viesis šoreiz ir cilvēks, kura atveidotais varonis filmā Sapņu komanda 1935 aizveda Latvijas basketbola izlasi līdz zelta medaļām Eiropas čempionātā. Jānis Āmanis filmējies arī daudzos seriālos, kā Nemīlētie, Likteņa līdumnieki, Viņas melo labāk un ugunsgrēks, un 16 gadus bijis Nacionālā teātra aktieris. Pašlaik darbojas uz dažādām skatuvēm – Oratorio, Austrumu robežā un Villa teātrī, kā arī pievērsies projektu vadībai un galvniecībai. Es esmu atgriezies uz teātra skatuves, uz skatuvēm, neesmu piesaistīts vienam konkrētam teātrim, bet gan vairākiem teātriem atsāku es savus teātra gaitas pie Rēzijas Oratorio ar ļoti specifisku un spēcīgu izrādi. Protams, paldies cilvēkiem, kas man ir bijuši arī blakus, un man joprojām ir cilvēks blakus, kas mani atbalsta un ne tikai glauda, bet arī iedot iekšās, kas ir vajadzīgs. Un parādi, ej, klausies, tu lauzi sevi, kāpēc tu lauzi sevi? Un kāpēc tu dari tā? Man šķiet, ka tu dari nepareizi, padomā divreiz, kas ir ļoti vērtīgi. Lai gan teoretiski pirmais Hyundai radītais SUV klases modelis bija Galloper, to izmantojot Mitsubishi Pajero tehniskos mezglus ražoja no 91. Līdz pat 2003. Gadam, tieši Santa Fe padarīja Hyundai atpazīstamu globālajā tirgu. Kopš 2000. Gada, kad Santa Fe tika laists tirgu, līdz šodienai pārdoti vairāk nekā 5 miljonu vienību visā pasaulē. Santa Fe ir viens no Hyundai visveiksmīgākajiem SUV modeļiem un ir būtiski veicinājuši zīmola izaugsmi. Un šim auto šis stāsts būs jāturpina. Ieraudzīju zaļu auto, kas man jau patika. Jā, man patīk maskēties. Mežā. Izskats atbilst pašam auto. Ja iepriekšējais Santa Fe bija vairāk vai mazāk tipisks SUV ģimenes pārstāvis, kur no lielāka attāluma varēja sajaukt arī ar citu ražotāju analogiem, šī automašīna ir kas īpašs. Tas ir masīvs kantains spēkrats, bet tajā pašā laikā izsmalcināts. Paskatieties uz šiem priekšējiem lukturiem, klavierlakas elementiem, masīvajiem auto pleciem. Vērts sekot, tas tiešām atšķiras no crossoveriem, kādus mēs satiekam sev apkārt ikdienā. Ja noņemtu to Hyundai zīmi, tad es nepateiktu, ka tas ir Hyundai. Noteikti, ka ne. Mašīna ļoti stabila. Man patika. Man patika attiecīgi tam lielumam, tam masīvumam. Vadāmība patīkama, stūri nav jāgriež ar divām rokām, iekrampējoties. Tas ir noteikti plus. Santa Fe ir pieejams ar 5 vai 7 sēdvietām, un pateicoties milzīgai riteņbāzai, salons ir ietilpīgs. Otrās un trešās sēdekļu rindas atzveltnes var nolaist, izveidojot pilnībā gludu grīdu, tā kā, ja nu sadomāsiet šo auto doties uz kādu attālāku dabas nostūri, tīri komfortabli varēsiet arī tajā pārlaist nakti. Savukārt pie stūres varēsiet justies kā kuģa kapteinis, iekārtoties ar tos komforta krēslos. Arī interjerā dizaineri ir ļaujušies izdomai. Šeit masīvas plaknes, milzīgi paneļi, taču interesanti, ka tie neizskatās smagnēji, drīzāk gruntīgi, jeb pamatīgi. Un šajā auto iespējams atrast arī saudabīgu aprīkojumu, vismaz es tādu tiešām nebija redzējis, tam ir UVC sterilizācijas nodalījums. Tas atrodas šeit, virs pasažieru puses cimdu nodalījuma, tajā varēsiet dezinficēt savus tauruņus un makus, palīdzot uzturēt tīrību un higienu automobiļu salonā. Par krāsliem runājot, es jau te minēju, ka man patīk, viņi nav pārāk mīksti, kas man ļoti nepatīk. Tad tu nejūt, ka tu sēdi, un pēc tam tāpatās viss tiek nosēdēts un nav vērti, vismaz man tā ir. Par Hyundai, viņš jau, man liekas, sen jau ir savu vārdu pierādījis, ka mašīna ir gan izturīga, gan ergonomiska un nav dārga uzturēšanā. Nepavēl šo te mašīnu iegādājās cilvēki.
Bet nu laiks pievērsties tehnikai. Mūsu šīs dienas testa auto aprīkots ar 253 zirgspēkus jaudīgu plug-in tipa hibridzinēju. Tā izstrādē par pamatu ņemts 1,6 litru turbo benzīnieks, kas sakrustots ar 67 kW elektromotoru un 13,8 kWh akumulatoru bloku. 100% elektrorežīmā šis auto spēj veikt ap 50 km. Santa Fe bāzes cena Scandi motoru salonā ir 56 900 eiro. Visiem Hyundai modeļiem ir 5 gadu garantija bez nobraukuma ierobežojuma, bet papildus tiek piešķirta 8 gadu vai 160 000 km nobraukuma garantija augstsprieguma akumulatoram. Un šajā mirklī varam arī atgādināt, ka daudz bērnu ģimenēm Latvijā šobrīd ir pieejams valsts atbalsts uzlādējumo hibrīdu iegādai 7-vietīgiem auto. Atbalsta summa ir 9 000 eiro. Protams, šis modelis ir izdevies. Es uzskatu, ka viņš ir izdevies. Elektroauto, es vēl tādu pilnīgu elektroauto, es neredzu sevi tādā sēžam pagaidām. Bet, nu, skatīsimies nākotnē, tad šāds te hibrīds. Es esmu ar visiem 10 par. Tavs Auto TV atbalsta. Elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs.